Liku es to savu 900 robotu, bet pietrūka vecs. Nācās paņemt mazo robotu, lai dabūtu klāt vada. Tā esam vaļā. Opiņā, kur tad ir vads? Tā to man nevajag, ar šito man vajag. Un vadu man vajag. Nē, tas ir elektrība. Vads apakšā noslēpies. Un liekam prom, pārējo nevajag. Jā, ir. Viss sanāca. Vats ir, tie ir. Turpinām.